Moduls Rīga piedāvā. Tev apmierina tas, ko tev māca skolā? Jā. Tad tas ir vajadzīgs, visu, ko tur māca? Es nezinu, vai man gluži būs vajadzīga, ka matemātika manā profesijā, es vēl nezinu, bet es pieļauju, ka nu, vienmēr viss kaut kur var noderēt, viss, ko mums māca. Tavā profesijā? Tur ir skaidrs ar tev tavu profesiju? Nē, es saku, es vēl nezinu. Bija domas vairākas, bet tas jau mainās diezgan bieži visiem. Kādas bija? Bija domas, nu, ļoti ilgas biju gribējusi iet par modas dizaineri. Ja man ļoti patīk zīmēšana. Un jā, un tad citi vēl skolotāji teica, ka es varētu būt rakstniece. Jo es daudz grāmatas lasu. Man labi sofidžo padodas, tāpēc mamma domā, ka es varētu būt mūzikas eksperta vai mūzikas žurnāliste. Tā kā ir ļoti daudz iespējami varianti. Vēl neesmu domājusi. Bet solo dziedātāji? Nu, es arī biju domājusi, bet es pieļauju, ka mana mamma ir koriste, un es domāju, ka man ir ļoti līdzīga balss tā kā viņai, tāpēc. Bet var jau arī iemācīties par solo dziedātāju, jo ļoti vēlas. Es tikai vēl nezinu. Balss. Un ja solo dziedātāju, tad tikai operā, jo tā parasti ne. Grupā nē? Nē, nu grupā, nu tas ir arī atšķirībā kādā. Jo es negribētu, teiksim, šlāgeru dziedāt vai kaut kādu popmūziku. Kāpēc opera tieši? Tāpēc, ka tas ir arī aktieru māksla. Tas ir tas, kur var izlikt sevi. Es skatu uz citiem. Un tas ir, pēc manām domām, tas līdzīgi tā kā modas dizainerim. Jo tas, ko tu savā starpos izliec, to tikpat labi tu vari izlīt uz skatuves. Un man arī ļoti patīk tas, ka tu vari dot savas idejas tai izrādes pilnveidošanai. Kad režisors, protams, viņš ir to izrādi izdomājis, kā, kas, kur un kāpēc tur stāvēs. Bet tas ir tās savas idejas, un viņas bieži vien var būt vēl orģinālāks un vēl tiešām noderīgāks. Kas tev pašai vairāk patīk būt tā kā atdot sevi režisoru rokās vai pašai režisēt? Tas ir, nezinu. Tiešām nezinu. Tas ir arī atšķirībā kādā izrādē, jo tā kā mums ir tur mūsu izrādē, kāds paļa operā, es domāju, ka man labāk patīk, ka man režisori pasaka, ko man darīt, jo jā, tur ir arī, pirmkārt, tā ir man pirmā izrāde. Un pašiem režisēt tur tā īsti labāk vēl nē. Savāk vēl drasīt pastāvēt un tad tikai kāpt vēl augšā. Bet es pieļauju, ka ja būs vēl izrādes un es ceru, ka būs, tad es arī pati mēģināšu vairāk dot savas idejas. Tagad tu skaties citus mākslas darbus, kā teātri vai filmu vai operu, kurā tu pati nepiedalies. Tu seko tik rūpīgi līdz, kā parasti skatītājs, vai tev tas tā režisoriskā maņa ieslēdzās un tu analizē? Es nezinu īsti. Manuprāt, tas ir arī atšķirībā tiešām kur un kā, jo sēžu operā, ja teiksim, neesmu bijusi tādām operas izrādēm. Tā šeit divām vai trīs. Labas manējās. Bet, jā, man tā šķiet tas lielāko tiesu piefiksēju, vai viņi tīri nodzied, un vai viņi labi nodzied, un vai viņi tā kā visu pozīcijā un tā ar atdevi nodzied, vai viņi kautrējās un domā par vārdiem un tā nevairāk par to, kur un kā viņi stāv. Ko nozīmē atbrīvotību skatot? Tas, ka tu nebaidies no tā, ka tu kaut ko sajauks, un ja tu kaut ko sajauks, tad tu lai tālāk. Un tu zini, ka tev galvenais, ka to neizrādīt, ko es vēl īsti neprotu, ja es kaut ko sajaucu, es nedaudz nosarkstu, vai es kaut ko ar rokām izdaru.
Jā, kaut kā tā. Kā tu kopi savu balsi? Tērējies dzeru. Un es arī mēģinu, ja man ir aizsmacis kaklis vai nevaru īsti padzirdēt, tad es arī nemoku un nemēģinu izspiest to skaņu. Jo es zinu, ka man bija mēģinājumu laikā, pirms rādes mēnesi apmēram, varbūt drusciet mazāk, man bija tā, kad es jūtu, ka man sāk kristis iet kaklis, bet es mēģināju vēl nodziedāt visu, tā kā mēģināju līdz galam, bet es mums paliku nedēļu nedziedot. Es vienkārši iedomājos, ja tu teici, ka jums dienu pirms operas paziņo, kura būs soliste. Ja tad tas kakls ir aizsmacis un tev to iespēju dod, tu iet ar aizsmakušu kaklu? Es pieļauju, ka nē. Nē, nu, es arī domāju, atšķirībā kā tas ir, ja vienkārši krīt nedaudz ciet. Ja drusīt vienkārši tā, tad es pieļauju, ka es aizietu mājās. Un es sadzertos kaut kādas zāles, kaut kādas sapūst kaklu līdzekļus, dzērtu tējas vienu pēc otras, un tad jau nākamajā dienā būtu mēģināta būt vesela. Bet ja tas ir tā, ka pilnīgi nevar parunāt, tad vienkārši ir jāsaka, ka šoreiz es nevarēšu. Tādējādi iespējams varbūt palaižot dzīves iespēju ganā. Jā, bet tad labāk ir piedot to iespēju kādam citam, un lai tā izrāde sanāk laba un kvalitatīva nevis. Kad tu pats gribi to iespēju izmantot, un tu beigās uzkāpus skatos un saprot, ka tu vispār nevar padziedāt. Un tad tas vienkārši, tad tas viss ir nekā. Tad nav ne tev prieks, ne citiem prieks, kas atnākuši. Kādu mūziku tu klausies ikdienā? Visādu. Ir dienas, kad es aizēju mājās un uzslēdzu Bachu, un vienkārši mācos pie Bacha. Ir dienas, kad es klausos Katy Perry un Miley Cyrus, un jā. Tas ir arī kāds garš stāvoklis. Tu vari tā nosēsties un speciāli paklausīties mūziku, vai viņa vairāk ir fons? Es varu nosēsties un vienkārši klausīties mūziku un skatīties sienā. Un es varu uzlikt lietas lāzes. Nu, man ļoti patīk klausīties vienkārši lietas lāzes un gulēt. Un, kad tu pamosties, un tu tā kā dzirdi, ka tu tā kā līst lietas, un tad man tāda vasarīga sajūta rodas. Tas tā kā ierakstītas, jā, tā skaņa? Jā, YouTube 8 stundu. Jā, tā es pēc detekas esmu vien pati mājās. Kādā dienā, kad es, teiksim, biju slima, es vienkārši visu dienu viņu klausījos tās ūdens lāzes. Tu zini, kas ir meditācija? Es zinu, kas ir meditācija, es vienīgi īsti nesaprotu, ko dara, teiksim, cilvēks, viņš aizver acis un vienkārši ne par ko nedomā. Nu, es nedomāju, ka tas ir tā diezgan iespējami. Tas nav, manuprāt. Es pieļauju, ka tad cilvēks kaut vienkārši uz vienu koncentrējās, bet tā es īsti laikam nezinu. Tu domā, ka nav iespējams nedomāt? Nē, ir iespējams nedomāt uz kādu laiciņu. Es pieļauju, ka ir arī iespējams nedomāt ilgi, bet es vismaz tā neprotu. Es protu nedomāt uz divām sekundēm ne par ko. Vienkārši aiztiesīt acis ne par ko nedomāt. Bet tā nedomāt ilgstoši. Nē, tad tā jūtas nē. Par ko tu domā, kad tu klausies lietas lāses un esi pat ar sevi? Par atmiņām. Par vasarām, kas bija tad, kad es vēl negāju skolā. Un arī par, nu, tās lietas lāses man tā šķiet, tas atsauc atmiņā to pašu jaukāko tavā dzīvē, kas ir bijis. Un tas mirklis, ka, teiksim, tu esi pilnīgi laimīgs un tev neko citu nevajag. Un tā kā mazajam kartupelim, ka viņš ir iesprostots, bet viņš zina, ka viņam blakus ir tie, kurus viņš mīl, un jā, ka viņam vairs neko nevajag. Tie jaukākie brīži, kad cilvēks ir pilnīgi laimīgs, tie ir vienmēr pagātnē? Nē, tie iespējams varbūt arī nākotnē, bet es neesmu tā domājusi. Jo, nu, tā, kad es to daru, tad es vienkārši atmiņas, teiksim, kad mēs ar brāli esam abi divi kaut ko ļoti forši darījuši. Un tā, kad vienkārši tas ir bijis, un es mēģinu to mirkli sevi izdzīvot vēlreiz, ka tas ir
tas ir bijis tas jaukais un laimīgais. Bet citreiz ir arī tā, kad ir ļoti forši izdomāt par strīdiem, kad ir bijuši strīdi. Vienkārši izcilāt un bieži, ļoti bieži var saprast, kur tajā reizē tu esi bijis vainīgs un kur tajā reizē tu neesi bijis vainīgs. Tas vienkārši tāds nomierinošs tāds. Tas liepas lāsas pasaka priekšā. Jā. Tu par pagātni un tad par nākotni, bet kā ir tagadnē? Vai cilvēks var būt laimīgs tagad, šodien? Jā. Vienkārši var. Tu esi laimīgi? Patiesībā jā, tāpēc, ka pat nevar vienkārši pateikt, tas ir tas, kā tu jūties. Tas ir tas, kā, ja es teiksim, šodien būtu bēdīgi, vienkārši nebūtu nekāda. Es visticamāk, nu, tas pilnīgi, absolūti, tas ir tas, ka es neesmu laimīga. Jo cilvēks nekad, man tā šķiet, ka nekad nevar justies laimīgs, ja viņš ir nelaimīgs, ja viņš ir bēdīgs, ja viņš domā par kaut ko, kas viņam ir bijis, kā viņam vairs nav, un jā. Ar prātu var saprast iemeslus, kāpēc tu esi nelaimīgs vai laimīgs? Nē. Tu vari izdomāt, bet tu nekad nevarēsi zināt, vai tā ir patiesība. Jo tu vari izdomāt, kāpēc tu toreiz iesāki strīdu, vai kāpēc tu toreiz biji tāds, tā kā tu biji. Bet ja tu nepastīsies dziļāk sevi, ja tu nesameklēsi to patieso sakni, to iemeslu, tad tu nekad, nu, tu vienmēr šaubīsies par to. Ja es esmu kādā dienā kādai meitenē kaut ko ļaunu pateikusi un pēc tam to nožēlojusi, bet viņa negrib piedot, tas vienkārši bijis pārāk sāpīgi. Un tu saproti, jā, man vienkārši tas pasprūk, tāpēc, ka viņam man iesāka. Bet vienmēr ir jāmēģina, es nevienmēr arī pati to protu, bet ir jāmēģina saprast tās sakne, kāpēc es ļāvos, teiksim, ja pat tā bija provokācija, kāpēc es tevi ļāvos un kāpēc es nemācēju savaldīties. Un bieži vien gribās tāpēc, ka viņa man jau pati pirmā sāka, un tev vienkārši citreiz arī ir tā, ka tu padomā, un tu saproti, tas ir vienkārši tāpēc, ka tev ir jāmāca strādāt ar sevi. Tāpēc, ka tu neveri katru dienu, ka tu gribi, un vienkārši visu laiku teikt to, ko tu gribi. Ir jāpadomā, pirms tu saki, un tas ir mūsu vecums, ka mēs vēl nepadomājam. Ko nozīmē darbs ar sevi? To arī nozīmē mēģināt savaldīties, tu savaldīsies vienreiz, tu savaldīsies otrreiz, un trešajā reizē tu jau to sapratīsi uz vietas, kad tas tev vienkārši šoreiz vienkārši nepasaki. Tad tā pirmā un otrā reize, kad tu savaldies, tas ir tā kā man bija ar tēti, kad es runāju, un es biju ļoti jau dusmīgi palikusi, un vienkārši bija ilgs klusums, un es domāju viņam pateikt kaut ko nejauku. Vienkārši viss šoreiz tu neko neteiksi, un šoreiz vienkārši labāk paklusēju, jo savādāk būs vēl sliktāki. Savaldīsies tā vienreiz, savaldīsies tā otrreiz, un trešā reize būs tāda, ka tā nav būs nemaz tas ilgais klusums jāgaida. Tu vienkārši pateiksi, piedod, un viss būs nokārtots. Tas sanāk, ka tu nemaz tā kā apspied kaut kādas emocijas, bet tu trenē sevi, ja? Jā. Tas ir nemaz apspied kaut ko, bet vienkārši mēģina tā kā piedot, ja arī tā ir bijis provokācija vai viņš tev ir iesitis, un tu vienkārši nesi pretī, jo tu nepakļaujies tajai provokācijai. Vai cilvēkā iekšā ir tas materiāls, no kā ņemt spēku darbam ar sevi? Kas tajā cilvēkā ir iekšā dziļāk parok? Kas tev atrodam? Nu, es pieļauju, ka nekad nevar viens vienkārši pats no sevis pēkšņi izdomāt. Viss es tagad pastīšos sevī dziļumā, un es atradīšu, kāpēc es tā izdarīju, un kāpēc tā izdarīju. Un tas ir vainu, teiksim, kāds tagad iedvesmojas no tā, kā es saku, vai vienkārši kāds ņem piemēru no kāda, kurš to dara, vai vienkārši kāds ikdienā redz, ka kāds mēģina savaldīties, un nākamajā reizē, kad atkal ir strīds ar to pašu cilvēku, tad arī tas otrs mēģina savaldīties. Bet ja nav nekāda tāda gadījuma, es pieļauju,
ka tas vienkārši ir Dievs, kas tev var palīdzēt, un vienīgais, kas tev ir jādara, tev ir jālūdz viņam. Vai tev ir jābūt kādā reliģijā, lai lūgtu Dievu? Nē. Nu, tikpat labi tu vari būt, es nezinu, kaut kāds cilvēks, kas vispār nekad neapmeklē baznīcu, kas ne mājās, nekur to nedara, nelūdz un neko. Vienkārši tas ir tas pats, ka es neeju uz baznīcu, bet tomēr es ticu Dievam, es mīlu Dievu. Un tas ir, jā, tas ir tas, ko katrs cilvēks var darīt arī tajās situācijās, kad viņš vienkārši, ka viņam nav vairāk citas izējas. Ko nozīmē lūgt Dievu? Tas ir gandrīz tas pats, kas kaut ko ļoti, ļoti vēlēties. Kāds ļoti, ļoti grib jaunu telefonu, un tā viņš vienkārši pēkšņi ir. Un tu saproti, ka tas vienkārši nevarēja tā pēkšņi no debesīm nokrist. Tu saproti, ka kāds tevi palīdzējis to dabūt. Un tas kāds vienmēr var gadīties Dievs, vai tas var gadīties kāds cits, bet tas jau nav atšķirība. Kas? Jo visu jau Dievs vada un jā. Tas ir arī tas pats, kas tu lūdz vienkārši, lūdz. Kad tu vari kaut vai nekrist uz ceļiem un nepielūgt. Tā kā, es nezinu, eģiptieši seno Dievu vai kā citi cilvēki to darīs ar kaut kādiem, nezinu, ko. Bet tas ir vienkārši tas, ka tu vienu minūti kaut vai pasēdi sevi, palūdz piedošanu tiem cilvēkiem, bet patiesībā tu palūdz piedošanu Dievam par to, ka tu neesi savaldījies. Un ja Dievs redz to, kad, vismaz bez manas saprašanas, ja Dievs redz to, ka tu nožālo, tad viņš tev arī atmaksās. Arī atmaksās ar to, ka tu kādu reizi dabūsi, ko gribēsi, vai ka kādu reizi braucot uz darbu nebūs sastrēguma, ka tu paspēsi laikā, vai ka tu kādam negribot vienkārši kaut ko labi izdarīsi. Un tā kā vienpusēji tāda lūkšana, vai tā ir saruna ar Dievu? Tā ir saruna. Tāpēc, ka, lai arī mēs vislielāko tiesi cilvēki nedzirdam, protams, ir arī tādi cilvēki, kas dzird. Jā, un, bet tas ir arī atsevišķi katram, jo tā ir tāda saruna vienkārši. Tikpat labi, tu, teiksim, tu nemaz nezināji, kad kaut ko izmetot, kaut kādu, es nezinu, fotogrāfiju, tu esi palīdzējis tam cilvēkam, jo viņš visu ir uztraucies, ka tu viņu kaut kur publicēsi. Un tad cilvēks tev pēc tam pasakās un tev iedod kaut ko labu, vai tu vienkārši viņš pasakās un tevi samīļo no visas sirds. Un tajā meklī tu vienkārši sajūties labāk, bet tu pats pat nezini par ko. Un tas ir tas, kā Dievs mums atmaksā par to, ka mēs kaut ko labu darām. Kā tu uzzināji par Dievu? No tēta puses. Varētu tā teikt arī no mammas, protams. Es nezinu, tas vienkārši visu laiku ir bijis. Manā dzīvē tas visu laiku ir kaut kur, jā, es nezinu. Tu Dievu esi dzirdējusi? Īsti laikam tā nē, bet es zinu, kad ir Jākobs Lorbers un Helga Marija. Tā ir mans vecmāmiņas draudzene un Jākobam Lorberam ir Jāņa evaņģēlijas izdots atsevišķā grāmatā. Jākoba evaņģēlijas, Mateja evaņģēlijas un jā. Tu vecāki ir kristieši, vai ne? Jā. Nu, tu esi arī kristīgi audzināta. Jā. Tajā ziņā, bet tie, kas nav audzināti kristīgā tradīcijā, piemēram, viņi pie Dieva var tikt tāpat kā tu? Tieši tāpat. Tas ir tā kā cilvēks, kas netic, bet viņš visu dzīvi ir nodzīvojis labi. Viņš ir Dievam tikpat liels draugs kā tas, kurš viņam tic un viņam katru vakaru lūdz. Jo tas, teiksim, ja tu nekad nezini, ka tāds Dievs ir, bet visu dzīvi es nodzīvojis labi, tas vienāga viņam daudz ko nozīmē, jo tā jau, teiksim, nav tava vaina, nemaz tā nav tava vaina, ka tev, teiksim, vecāki nemāca, vai ka tev vienkārši arī skolā nav kristīgās mācības. Jo ir daudz stāstu par bērniem, kas vienkārši nav kristīgās mācības, tad ir uzzināšu daudz stāstu, kas vienkārši, ka bērni vienkārši to paši ir izdomājuši. Kas tavuprāt ir lielākā pasaules netaisnība? Nezinu. Manuprāt, tas, ko kad karš. Tas arī, kad Eiropas Savienība tagad ar Ameriku
un visi NATO. Tie, protams, ir mūsu aizstāvji, bet es pieļauju, ka nebūs tā. Ja, teiksim, uzbruks trīs valstīm reizē, teiksim, kaut vai Latvijā, Lietuvā un Igaunijā, es ar godu vārdu, ka tā nenotiks. Bet, jā, es pieļauju, ka tur būs tāds iznīcības posts, un ja Krievija, teiksim, es tikai paņemu Krieviju par piemēru, ja tā būtu Krievija un viņa draudētu citiem, ja viņa nāks iekšā, tad arī viņa valsti būs, viņa valsti nodemolēs. Es pieļauju, ka neviens brīvprātīgi nenāks. Nāks tikai tad, ja viņiem liks ar varu. Un jā, un tāpēc tas ir tāds, mēs varam cīnīties, mēs varam aizstāvēt, bet tas lielākais spēks, ko mēs varam darīt, tas ir lūgt, lai mums nekas slikts nenotiek. Kāpēc Dievs atļauj karu? Tas ir tāds jautājums. Vairāki varianti ir pirmkārt, lai cilvēkus pārmācītu par to, ka zaimo un netic. Un, jā. Vēl vienkārši es pieļauju, ka tas ir ļoti daudz dzirdēts, kad nāks pasaules gals. Un es pieļauju, ka tas karš, tas varētu arī būt tas pasaules gals. Jo tad pēc kara celsies jauna pasaule. Tad, kad būs karš beidzies, tad nebūs vairs ne Krievija, ne Vācija, ne Amerika. Jo vienkārši, ja viss būs sakauts, tad cilvēki varēs celt savas mājas no jauna. Viņi varēs tā kā jaunu dzīvi iesākt. Un tā jau arī būs tā jaunā pasaule, kad viss būs no jauna jāsāk. Kad tā būs tā kā otrā iespēja. Kad domā, tu to piedzīvosi? Es jau godīgi ceru, ka nē, jo es tiešām negribētu. Bet jā, es pašlaik stāstu to, ko es... Tas ir tas, kā es domāju. Tev ir bail no kara? Jā. Bet ja būtu tāda situācija, es pieļautu, ka es brīvprātīgi ietu un Latvijas kara spēkā stātos. Tas, protams, noteikti tikai pašlaik. Pirmajās rindās. Es domāju, ka tas to teikti tikai pašlaik, bet es, nu jā. Ko tu spēc domāt par sievietēm armijā? Viņām ir jāiet armijā? Jā. Jo tas ir tas, ka nav sievietes vājākas un vīrieši stiprāki. Varbūt tas ir fiziski jā, bet vienam vīrietim varbūt viņš aizgāja tāpēc, ka viņam mamma lika. Un viņš aizgāja tāpēc, ka viņam vienkārši, jā, viņam bija bail. Kad kāds viņam kaut ko teiks un pēc tam viņa nosodīs. Tā sieviete turpretī viņa aizgāja tāpēc, ka viņa grib aizstāvēt to valsti. Un tajā kara laikā vienkārši tā sieviete iespējams būtu daudz, daudz, daudz reiz noderīgāka nekā vīrietis. Tu domā, ka sievietēm piemīt lielāka griba un... Nē, tā es aizsargāt un pasargāt nekā vīriešiem? Nē, tā es arī nesaku. Manuprāt, tas ir vienkārši atkarīgs no tā, kā vīrietis to uztver un kā sieviete uztver. Ja tas ir tā kā pienākums, kad viņš to negrib darīt, un, jā, tad, protams, lielāka iespēja būs aizsargāt tam, kurš to tiešām gribēs darīt, bet atkal, ja tas ir dēļ tā, ka es pats to gribu darīt, tad visiem būs vienādi. Kā domā, vai vesela valsts, vai vesela tauta? Var iemācīties paklusēt konfliktā, tā kā to ar savu tēti, piemēram? Jā. Kā tas būtu iespējams? Vienkārši atkāpties. Manuprāt, no... Tas jau arī nav atkarīgs no pašiem iedzīvotājiem, bet es domāju, ka tur ir politika un tas ir tas. Tas nav mūsu varā gluži. Bet, nu, tas, teiksim, par ievešanu, par kaut kādu produktu ievešanu Latvijā, nu, tur tajā gadījumā gan cilvēki paši var arī palīdzēt. Ja, teiksim, būs kaut kādas zāles ievestas, un politiķi būs vienošies tāpēc, ka saldāk viņiem kaut kādi šantāži bez maz vai, ja viņi tur neievadīs to, tad vairāk nepirks no Latvijas preces. Tad cilvēki paši, viņi var palīdzēt tā kā Latvijai, izķepuroties no tāda, teiksim, tās krīzes,
kad jā, viņi nopērk tās zāles, bet viņi, cilvēki, viņas nepērk un neņem uz mājām un neizmanto, jo, ja, tā, ja tas ir tā, tā, teiksim, tas ir tikai piemērs, bet ja tas ir tā, kad savādāk, ja tu to neizdarīsi un tad savādāk mēs nepirksim vairāk neko no Latvijas, tad, protams, var atļūt ievest tās zāles Latvijā, bet nu, tas nenozīmē, ka cilvēkiem viņas ir jāpērk un jālieto. Paldies, Agata. Bet ļoti forši tev parunāt. Lai tev laba dzīve. Paldies. Tā, lai tev ir daudz lomas, sargā balsi. Jā. Un varbūt jā, varbūt tu kļūsi par dziedošo modas dizaineru. Vai nebūt pārāk šaurā speciālitātē jāiet. Jā. Un klausies lietas klāses, tā laba lieta. Jā. Yeah.